Re, viss ēters ir te! Vairākie lielveikali sašaurinājuši telpas, lai apkalpotu nevakcinētus pircējus. Ekonomikas ministrija uzskata, ka šāda rīcība varētu būt likuma pārkāpums, jo telpa ierobežota mākslīgi pārbīdot produktu plauktus. Tikmēr veikali pauž, ka cenšas atslogot mazās tirgotavas, pie kurām veidojas rindas. Un plašāk stāst Māris Klūga. Ja apmeklētājiem domātā tirdzniecības zāle ir virs 1500 kvadrātmetriem, veikals drīkst ielaist pircējus tikai ar COVID-19 certifikātiem. Veselības ministrija norāda, ka mērķis ir mazināt cilvēku pulcēšanos un veicināt drošu pakalpojumu sniegšanu. Vairāk veikali izvēlējušies ierobežojumu apiet. Piemēram, vēl pirms dažām nedēļām, lai iepirktos veikalā Rimi tirdzniecības centrā Mīnska, bija vajadzīgs certifikāts, taču tagad pie ieejas dokumentu neviens vairs neprasa. Rimi skaidro, ka režīma maiņa bijusi tirdzniecības centra iniciatīva. Rimi atvērta atsevišķu ieeju un iekšā Rimi no pārējiem veikaliem nodalīts ar žogu. Tātad teorētiski Rimi neskaitās kā daļa no tirdzniecības centra platības. Arī Rimi Milgrāvī pārgājis uz sarkano režīmu. Tirdzniecības platību samazināt uz priekšu pabīdot maizes plauktu. Tā sertifikāta nevajag variet iet iekšā. Šādi veikals rīkojies, lai atslogotu citu sarkanajā režīmā strādājošos mazos veikals, pie kuriem veidojoties rindas. Savukārt Maksima ķēdē no zaļā uz sarkano režīmu pārgājuši 8 veikali. Visi no tiem atrodas reģionos. Iemesli ir līdzīgi. Tas ir patiesībā klientu vērtība vārdā, jo cilvēki ir tie, kas šajā gadījumā cieš. Viņi nevar tikt uz veikalu, nevar nopirkt pārtiku. Un tāpat arī no šī mazo veikalu noslodze, kā mēs redzam pēc datiem, ir ievērojami palielinājusies, un cilvēki vienkārši stāv ārā pie veikaliem rindās. Ekonomikas ministrija atzīst, ka veikalu dalīšanu pēc platības kopumā neuzskata par veiksmīgu regulējumu. Tajā pašā laikā ministrijas ieskatā veikala noteikums varētu būt pārkāpuši, jo tirdzniecības platībā esot jāieskaita visa tirdzniecības zāle, neatkarīgi no plauktu izkārtojuma. Fakts vien, ka tiek pārbīdīti plaukti, vēl nenozīmē, ka mainījušies šīs tirdzniecības zāles kā tādas kopējā šī platība. Nu, tas pēc būtības ir uzskatāms mums ieskatā par šo te prasību apzinātu. Tādu pārkāpšanu, neievērošanu, lai tikai izmantotu tās tiesības darboties ar epidemioloģiskajai nedrošai vidē. Tirgotāju praksi pāriet uz sarkano režīmu raidījumā Rīta panorāma kritizēja arī neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta vadītāja Liena Cipule. Viņas prāt veikali šādā veidā kļūst bīstamāki. Ir jāsaka tā, ja, ka telpā, kur es atrodos, ienāk cilvēks ar omikronu, tad man nav izredžu nesaslimt, ja es neesmu vakcinēts, tad noteikti. Tas nozīmē, ka visi šie sarkanie veikali kļūst dubult bīstamāki nekā tas bija pie delta varianta. Valsts policija, kas prasību ievērošanu uzrauga, šodien skaidri neatbildēja, vai veikalu rīcībā saskata likuma pārkāpumus. Vispārīgā atbildē policija norāda, ka turpinās uzraudzīt, vai veikali darbojas atbilstoši noteikumos paredzētajiem režīmiem. Māris Klūga, Māris Jurgensons, Andris Pols, Latvijas televīzija.